Re, viss ēters ir te! Viens no lielākajiem transporta un infrastruktūras projektiem ne tikai Baltijas reģionā, bet arī Eiropas mērogā Rail Baltica ir magnēts dažādu valstu uzņēmējiem. Šodien Rīgā ieradusies Lielbritānijas tirdzniecības delegācija, lai iepazītos ar Rail Baltica projektu. Delegācijā pārstāvēti 8 dažādu uzņēmumu un jomas, tostarp arhitektūra, inženierija, ģeoloģija, pilsētvidas plānošana. Vai un kā tirdzniecības delegācijas panākumus varētu ietekmēt viņu valsts izstāšanās no Eiropas Savienības, delegācija vadītājam Nīlam Vokeram vaicā Imants Frederiks Ozols. Oficiālā Londona paziņojusi, ka formāli pieteiks savu izstāšanos no Eiropas Savienības līdz nākamā gada marta beigam. Savukārt pēdējā laikā asi kritizētā Brisele, Eiropas komisijas vadītāja Jean-Claude Juncker personā, revanšējās norādot, ka Britiem tagad nevajadzētu cerēt uz kādām pielaidēm no pārējām Eiropas Savienības valstīm palicējām. Par to, ka pastāv tāda tā dēvētā cietās izstāšanās pozīcija, tika runāts jau pirmajās stundās pēc ziņām par Brexit referendumu iznākumu. Par spīti šādam noskaņojumam, Britu tirdzniecības delegācija Rīgā cerībās veicināt savas valsts uzņēmumu iesaisti Rail Baltica projektā. Reģionam un trim tajā iesaistītajām valstīm šis ir ļoti svarīgs projekts. Esam pie tā strādājuši nu jau pāris gadu. Esam uzņēmuši vizītes Lielbritānijā, tāpat Rail Baltica pārstāvji ir bijuši arī citviet Eiropā un runājuši ar citām valstīm. Lielbritānijas dzelzceļa kompānijām ir laba pieredze noteiktās jomās, ko varam piedāvāt šeit. Arī mūsu Eiropas kaimiņiem ir lieliski pieredze šajā jomā. To mēs nevaram noliegt, taču tāda ir arī Lielbritānija. Mēs liekam lietā inovācijas, un projekti tiek īstenoti ļoti caurspīdīgi. Mēs būvējam un piegādājam dzelzceļa infrastruktūras elementus visā pasaulē, un šī pieredze mums varētu palīdzēt. Tomēr Briseles, kā arī Parīzes un Berlīnas pozīcijās, ir daudz būtiskāki iemesli par emocijām, kādēļ Centrālās un Austrumeiropas valstis mudina būt par cietu nostāju savās individuālajās sarunās ar Britiem. Lielbritānija, sniedzot iespējas Austrumeiropiešiem strādāt un pelnīt vairāk nekā pašu mājās, kļuvis par būtisku ienākumu avotu un tādējādi arī sociāli stabilizējošu faktoru daudzās valstis. Taču Britu dāvātajai piekļuvei savam darba tirgum ir arī sava cena. Tiesa, šāds diskusija līmenis nav vistirdzniecības delegāciju, bet paralēli notiekošo politiķu un amatpersonu diskusiju ziņā. Mēs tomēr vēl ar vienu esam Eiropa un esam Eiropas draugi un vēlamies cieši saites arī turpmāk. Un mums būs jāpajaujas, ka mūsu politiķi un Eiropas politiķi panāk labāko iespējamo vienošanos visiem. Sākotnēji nacionālo uzņēmēju neizpratni visās Baltijas valstīs izraisīja ziņas, ka projektu lielākoties īstenos ārvalstu kompānijas ar attiecīgu pieredzi šajā jomā. Tomēr vēlāk vietējie politiķi steidz uzsvērt, ka pašmāju kompānijām būs daudz iespēju tikt pie apjomīgiem pasūtījumiem, ja izskanējas, ka Igaunija nacionālā līmenī izsludinātu konkursus par 142 miljoniem eiro, Lietuva par 144 miljoniem, bet Latvija par 246,6 miljoniem eiro. Imants Frederiks Ozols, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.